Tas lielais dūmu mākonis, kad nogrimu te es gan. Sajūtas bija labas, kā ēdot zemē nesgan. Slēpos no tiem, kas man darīja pāri, bet pienācis ir laiks, kad man mainījās plāni. Centos aizmirst par to un pagriezt visu labo, necelt paniku šeit, kā uguns, kurš degot, kad sēdi skolas solā. Es arī mēju šito, ar emocijām pilnā beigšu klasi 9. Gan jau pašam būs prieks, ar atestātu rokās un iespējas dotās, lai man labi sokās. Tie visi lielie mērķi, kurus vēlos es sasniegt, ja vēlas nāk man līdz, varu roku tev pasniegt. Kad krītu es te zemē ar pēdējiem spēkiem, lēnām celšos uz augšu ar vergiem un grēkiem. Tas viss ilgais laiks, kāds pabuds vienatnē, tas nav noslēpums, kāds aizies zinatnē. Es atceros to visu, par ko man nācās raudāt, kaut pagāju uz priekšu un pelnīšu kā agrāk, kad neticēju viņām un visām atkarībām, un izvairījos es no visām attiecībām. Kad nodarīju pāri, tev prasu piedošanu, lūdzu piedod manā mīļā, es sadzirdu zvanu, lūdzu piedod manā mīļā, es sadzirdu zvanu. Erikls. Es tagad eju pāri kalniem, kuri dara pāri man vien nav ko citi teiks, es to daru skaisti. Jā, man ir jauns kuģis, kuram šodien peldu līdz. Tas kuģis man palīdz, ja ne šodien, tad rīt. Es bieži paliek viens, bet tagad tas pie divs. Man ir sava dzīve, kuru gribu dzīvot ar sirdi. Tu dzirdi citu kļūdas, bet savas nekad neatzīst. Tu bieži nodirst tuvākos, uzskatot par parazītu. Es vienmēr saku tā, ka tagad man ir liels pohuis. Pagriežos un aizeju, un tad jau viss ir štokos. Bet tā ir izgāvulība, pacelt abas rokas. Dzīve ir par īstu, tādēļ aizmet lieko prom. Es bieži daru pāri sev, mēģinot ko labot. Vienmēr, kad es kļūdos, es beigās to saprotu. Varbūt tā ir dzīves rūktā garš, kuru jūt. No problēmām un grūtībām es prātā tagad jūgu.